Tas stāsts mūžīgais, zini kā, jauns mednieks nopērk pirmo sunīti, ja? Ko darīt? Ko darīt ar viņu? Sunīts ir, jāmāca, kas ir tie pamata principi, kur meklēt informāciju un tādā garā. Nu, varbūt beidzot es arī nobeigšu laikam arī to medību saimniecības finansēto projektu un to medību suņu Aivara Siliņa grāmatu, nu, noteikti laikam nu, kaut arī otro daļu nevarēja nobeigt līdz šim, ja, tāpēc, ka nebija vienkārši institūcijas, ar ko saskaņot tās medību suņu šķirnes, ja, kas būtu jāieliek iekšā tajā grāmatā, tad iespējams, ka elektroniskā veidā varētu Tad mēnešu laikā būt pieejam arī medības suņa UV. O, super. Tātad, nu, tiem, kuriem nav, tad tā ir vienīgā tāda profesionāla literatūra latviešu valodā, ko ir radījuši tieši nacionālās mūsu paši kinologi, apkopojuši informāciju. Nu, grāmata, kā pats Siliņš teica, ir domāta bija tiesi tādam iesācējam. Nu, iegādājos sunīti, jā, tad ar ko sākt un kā iet cauri, jā. Nu, un otra lieta ir tad konsultēties ar kādu pieredzējušo suņkopu, ja, kuram, nu, kurš ir kāds divs jau šķirņas pārstāvs izaudzinājis. Ar to vienu vēl var tā būt, ka sanāk kādreiz. Var paveikties vai nepaveikties? Var paveikties. Nu, ja, ka viņš ir jau divs izaudzinājis, ja, nu, tad jau var jau tā kā ieklausīties jau tajā viņa padomā. Ja, nu, tad nu, esmu izaudzinājis kāds piecas medības suņus. Apmēram līdzīga darba stils. Tātad pats nodarbojos medībās, izmantoju, nu, gan kā medību vadītājs arī cits šķirnis, man šātad trāpās gan tā takši tādu veidu, ja, bet pats audzinu divas šķirnis, tātad Rietumsibirijas laiks, Latvijas zinējsuns. Nu, ko es sāku, ja, tātad, kad varam sākt, ja, tātad, no māca varam nošķirt 8 nedēļās, praktiski sāku uzreiz ar pastaigām. Iepazīstināt ar darba vidi, ar mežu. Ar mežu, jā. Tādam sunītim 2-3 līdz 4 mēnešu vecums ir apmēram, man ir tāds loks, jā, ap kilometru, ko es eju, skatos, kā viņi izmanto maņas, kā uzvedās, kā attieksmi pret pēdu, kas viņiem vairāk interesē. Tur bišķi parāda arī kādu meža ruks, jā, tātad pie tādu iežogotu, kur nav kontakts. Kur nav kontakts iespējams, jā, tikai tāda attieksme. Nu, pa mežu es turpinu staigāt, kā jau sunīts var vairāk paiet, jau palielinu to loku līdz kādiem 5 km, tādas pastaigas man apmēram jauniem suņiem ir 2 nedēļā. Nu, pārstājies tādu pastaigas veikt, tik līdz sāk skriet pakaļu stirnām, jā, tātad. Parastā stirns ir lielāko tiesa ir visur, un to, ka viņš ir paskatījumi pakaļ, nebūtu tas trakākais, ja, bet nedod Dievs trāpīsies kāda slima, ievainota kliba, ja, un ka viņš asins garš būs mutē, un ar to arī būs suns sabēgts. Ja, nu, un tālāk es sāku vien no tām svarīgākām lietām, kas ir mums, kas medniekam tātad kā medību vadītājiem, un arī, tādā, arī individuālās medībās ir medības vada pats mednieks, ja, tātad. Lai pēc viņa medībām tur nu, nekas nesmirdēt. Ja? Tā ir tā mūsu saucama asinspēda. Lieku virsū uz asinspēdu suņus. Ja? Tātad, jaunos sāku lieku virsū uz jau, tā, kad es zinu, kad ir dzīvnieks ir guļ jā. Un nekustās. Ja? Esmu pārliecinājies, ka viņš tiešām ir nomedīts, ja, tad es ļauju sunītim atrast, ieradinu pie šī tādām te lietām. Nu, līdz nonākam jau līdz tādai sarežģītākai. Parasti jau tajā gada vecumā, līdz pusotram gadam, viņi ir nu, atrodot 2-3 tādus. Un ja viņš jau dabon vēl visu to pasākumu, es vēl nomiksēju kādreiz bišķi ar aploku, nepārforsējot, ja, nu, pat sunim vairāk to aplokā 3 reizes pat nevajadzētu. Tātad, nu, trešajā reize viņam būtu pastāvīgi jāatrod, un tālāk jau vajadzīgs praktiskās medības. Dzinēju suņus es izaudzinājies S2, un praktiski es viņu apmācību aploku neizmantoju vispār. Nebija nepieciešamība, jo pusgadā 7 mēnešos suņi aizgāja medībās, un viņi diezgan ātri sapratu, kas tur jādara, ja, tātad. Nu, nav arī noslēpus, vai bija vienas līnijas suņi, ja, tātad
vecāki vien tie paši, jā, tad, tad, nu, ļoti labi atrast tādu, tādu darba līniju, jā, tāds darba pārvojums, jā, tur ērgļu pusē, jā, tā kā, nu. Tie var to pievēlēt uz tādu ģenētikas nozīmību. Nu jā, bet apakšā ir likuši cilvēki, tur lielu darbu pārojuši, analizējuši, pētījuši, jā, nu, nu tas ir tur tāds kodoliņš ir ērgļos, jā, tad, nu, ja man vajadzēja Latvijas zinies, un es atdevos uz turienu. Principā jau izklausās tā pamata principa ļoti vienkārši, es arī tiek, ja man kāds prasa, es vienmēr saku, nu, principā tikai divas lietas, kas ir, tas ir iedzimtība un reālais darbs, jā. Vairāk jau nekā cita nav. Nu jā, bet ir vajadzīgi, kas to informāciju vēl iedod, un kas viņi tur izvērtē, jā, tā, tad arī pašu suņu saimnieku, tad, ja viņi iedod, nu, ir kas to informāciju, jā, man labi strādā, tas ir viens, jā, bet tur ir vajadzīgi cilvēks to pārvērš protokolu formā, jā, tā, inloģiskā valodā, jā. Un tur viņi ir, jā, un tur viņi vienkārši ir izveidojušies, jā, un tāpēc es tos Latvijas tie zinies, un kas manās bija, nu, manā taisnība, tīra apmācībā un ar izmantošanā medībās, nebija nekāda nepieciešamība pat laist mākslīgajās aplokā iekšķi. Suņi, nu, suņi sešos. Nu, dzinēja sunim paklausība, nu, ja viņš sāk dziedāt un viņš strādā atbilstoši savai šķirnei, tātad viņš dod dzento pēdu, ja, tātad viņš vienkārši nedzird, ja. Nu, nu, tur var saukt, var nesaukt, ja viņš dodot balsi, viņam ir pat, viņš pat ir veidots tā, lai viņam auss būtu uz leju, lai viņš to dzird mazāk izmantot. Ja. Tā kā, nu, tā ir tā paklausība, nu, tur vairāk ir, cik viņš ir uzcītīgs. Nu. Es domāju, paklausība vienkārši tā, kad jau ir nomedīts dzīvnieks, lai nebūtu, tiksim, suņu kautiņi, tur ir nomedīta dzīvnieks. Nu, tā ir audzināšana, jā, jā, jā. Tā ir cita lieta, jā, ir tas suņi, kad viņš ir savā darba tādā iekšā, iegājis savā tādā darba specifikā, jā, nu, nu, ar to mums bišķi jārēķinās. Nu, loģiski, sunītiem adrenalīns, viņi tomēr ir bara dzīvnieki, viņiem ir tieksim noskaidrot, sevišķi vairāk suņi strādā, jā, kas tur līderis. Jā, bet pārējais ir tīrā socializācijas jautājums, jā, tad suni nevar tā vienkārši, viņu vajag atvest uz tām pašām vaizlas materiālu skatēm, izstādēm, ja, nu, tā, lai viņš redz kaut kādas citas suņas, ar komunicēt ar viņiem, lai viņš nebūtu, tiek, viņš tādā vaudas kaut kur vienā pašā tādā, nu, tad viņš pēkšņi nonāca tagad tajā vidē, nu, tad viņš nezin, kā uzvesties, ja, nu, tad tā ir tīrā saimnieka jau. Nu, šis arī ir viens no iemesliem, kāpēc ir labi turēt vairākas suņas, tikai vienu suņu, vismaz pārīt, ja, viņiem ir tā socializācija jau kaut kādā savā. Tur būs tā socializācija, būs tāda bišķi, no, tur būs tik un tā viens būs tāds protams svarīgāks, ja, tur tā līdzvērtīgi, tur nesanāks tā pastāviešana, nu, nu, bet tā, ir tāds ir termins, ko izmanto, kad ir viens mājas suņi, proties, viņi atkal ir pašā mediju procesā, viņi tāda, viņi viens otru zina. Viņiem ir savu tādu jau nosacītu sadarbību, jā, tur, nu, daudz izmanto tādus, viens mājas suņi, jā, tādu termiņu, no viens nākuši, jā, bet, nu, tik un tā tur būs vadošais kā. Nē, nu, tas ir suņiem normāli, tas ir hierarkiskā sistēma, viņiem ir galvās iedzīt, un tu neko neizdarīt, jā. Tas pat, ja būs sveši suņi vienkārši savā starpā, viņi vienalga savā starpā noskaidros, kurš tas galva vēlā ir tas līderis. Es labāk mediem ar kucītēm. Jūs vēl savu citu momentu, protams. Klau, Vega, ar cik daudz, teiksim, visādas elektroniskos palīdzības jūs izmanto dresūrā, apmācībā? Es tik izmantoju Garmin Astro. Nu, visus tos, kas ir, teiksim, tur elektrosētas vai tur kaut kāds šokers vai es tikai tā, no riešanas un tam vispār nē. Nē, nē. Mēģināju, nepatik. Bet pašu Garmini, jā, man liekas, ja nemaldos, 7. sezonu iet ar viņu kopā un tās pieredzes pie viņa. Bet, es redzu suņu darbu mežā medībās, es redzu arī pastaigu laikā, treniņu laikā, es redzu, ko viņš dara, jā, tad. Nē, ir vispār labi, jo manējā ir iekšā, bet tikai manējā suņa, manējā ir iekšā vēl saprogrammēti tie suņi, ar kuriem es biežāk kopā medīju, jā. Tad ir tā, ka, nu, arī posas vismaz redz, man kā medniekiem ir ļoti interesanti, kad es stāvu uz mastu, es redzu, teiksim, to procesu, kas netiek mastu iekšēnē, tas uzreiz rada, teiksim, tādu daudz mūsu vizuāli labāku pārskatu, nekā tikai tā klausīties, ai tur ierējās vai tur kaut kas notiekšē. Nu, tā viņš ir. Vai savu ar to pašu daru? Tātad, nu, divi galvenie pamatprincipi. Izvēlēties suni ar labu iedzimtību,
un pēc iespējas agrāk sākam ar pareizo šķirnes izvēli, tātad, nu, zināt savu medību veidu, zināt Latvijas medījamos dzīvnieks, nu, pareizi ir jāizvēlās suņa šķirne, lai viņš fizioloģiski būtu spējīgs veikt uzliktos uzdevumus. Jā, nu tālāk jau tad mēs, nu, tad arī atbilstoši tajā šķirnē tad veicam to apmācību. Skatāmies, kas mums tur sanāks. Jā. Kas man šeit Latvijā ļoti ribotas ir putnu suņu kopība, ne? Nu, mums vienkārši nav ko medīt ar viņiem, ja tā izteikt. Man pašam ļoti labprāt patikt, un es labprāt turētu kurtskārdu, ja man viņš ir bijis, ja, un, bet es redzēju, kā tam sunītim, nu, nav pielietojumi atbilstoši šķirnē, nav mums lauka putnu ko medīt. Es esmu redzējis medībās, sastaps ļoti labi. Nē, nu es arī sastaps. Es sastaps arī tādas, ja, kas ņurko un velk bebrā ārā no ūdens, ja, tā kā, nu, to man iepriekšējā laika daļa. tā kā kurskārts, nu ir, jā, bet tas jau vairāk, nu, viņš neraksturo vairāk to šķirni, tas ir kaut kāds, nu tāds jau. Nu medības suns, ja, bet nu viņam tieši nāk stāja, ja, tur, tā visi, ja, ko viņš nevar atvērties pilnībā, kas viņā iekšā ir ielikts, ja iekšā ģenētiski, ja. Man ir bijuši jau ar kurskārdiem treniņu aploku, treniņu laikā, kad stāji uzstājies uz guļošu kuili, ja, tā kā. Normāli. Jā. Un gaidi, kad viņš sāks lidot. Jā. Jā, nu suns rāda atbilstoši savai šķirnē, kas viņam iekšā liks. Nu, to visu vajag laust kaut kam, kaut kādā veidā, nu, nezinu, vai to vajag, jā, tomēr būtu labāk. Bet, ja mums būtu kaut vai medijām lauki ir, man būtu noteikti kurskārds. Nu, tas ir interesanti, ko es mēs izpētēties, pastaigāt, paskamies internetā tās brīnišķīgās putnu medības, kur Mankuļas gaistās oranžās vestēs, ka nostaigā pāris kilometrus brīnišķīgi svaigā gaisā un redzot brīnišķīgi putnu suņu darbu, ja? Tā ir pasaka. Gaistas medības. Nu, ko, paldies, Aigar, par īso ieskatu suņu audzināšanā. Cerēsim, ka pēc iespējas ātrāk parādīsies internetā tevis solītais saciprotais saliņu grāmatu materiāls, ja? Un aicināsim pēc iespējas vairāk mednieku tomēr pievērsties medību suņu turēšanai, jo to nekatrs mednieks spēja uzņemties, bet visi mednieki mīl būt medībās, kurās ir labi medību suņi. Nē, nu jābūt suņi, jāizauzina, lai būtu uz ko tiešām kolektīvam paļauties, no tur ir. Jo, nu, grūti izaudzināt tā tīri individuālā kārtā, jo, nu, mums vairāk vai mazāk tam ir medējām kolektīvos, jā, un tad ir vajadzīgs arī kolektīva atbalsts tam suņu turētājiem un ir īpaši jaunajiem, jā, tā. Ir jāļaus sunīši izmantot, neskatoties uz mūsu tur brīžiem arī likuma došanas dīvainībām, bet, nu, šajā ziņā man šeit ir pareizs solis šobrīd starpējā virzienā, ka vairāk ir kompetences nodot tomēr medību vadītāju ziņā, un tad viņš var pieņemt to lēmumu uz vietas, nevis teiksim, mēģināt visas iespējamās situācijas likumos un noteikumos, kas principā būtu pilnīgi muļķīgi. Nu, līdz šim jau tik tomēr vairāk, jau arī medību vadītāji tāpat var pieņemt tos lēmumus, tomēr par izmantošanu. Ja jau bija tie, kas teica, var, nevar, jā. Vismaz, nu, vismaz tajos formējumos, kur es medīju, tā viņš ir bijis. Tas ir tikai normāli. Nu jā, viņš ir nostiprināts, nu, vienīgais, nu, arī pašiem jābūt izpratni par suņu šķirniem, tātad, nu, tad neiebraukt kaut kādās atkal citās auzās no dzīvnieku aizsardzības likuma puses, tā. Labi. Tās paldies tev. Tad jo. Nākošajā reizē. Paldies.